22 minūtes. Ārkārtējā situācija valstī noslēgusies. Epidemioloģiskajā situācijā nemainoties vai uzlabojoties, jūnija beigās varētu tikt pārskatīti pašreizējie darba laiki, ierobežojumi kultūras, sporta, izklaides, sabiedriskās ēdināšanas un reliģiskās darbības veikšanas vietām. Par būtiskākajām prasībām, kas jāievēro tagad pēc ārkārtējās situācijas izbeigšanas, šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši veselības ministru Ilzi Viņķeli. Labrīt! Labrīt! Iesākumā par to, kā jūs vērtējat šī brīža epidemioloģisko situāciju Latvijā. Tā ir stabila un ar tādu visnotaļ pozitīvu tendenci, jo jaunu inficēto cilvēku skaits, piemēram, šonedēļ mums ir zemākais, kāds ir bijis pat kopš epidēmijas sākuma. Līdz ar to skaidrs, ka tas ir pateicoties sabiedrības ļoti apzinātai līdzdarbībai, nevis vienkārši klausām valdības rīkojumiem, bet jēgpilni pilsoniski līdzdarbojamies, un par to ir jāsaka liels paldies, kā arī vissirsnīgākie vēlējumi labas veselības tiem cilvēkiem, kas ir bijuši inficēti, un kur ir piedzīvojuši arī stigmatizāciju savā veidā, ja nav bijis tik gludi viss. Jā, tas ir kopējiem spēkiem paveikts lielisks sarežģīts darbs, kur lielu slogu ir iznesis tieši Latvijas civildienests, par ko arī milzīgs paldies kolēģiem. Jā, nu pilnīgi noteikti pievienojos pateicībā visiem, kas ir strādājuši mediķiem un citiem fronts līnijā, tā teikt, kas ir bijuši. Diezgan daudz un plaši ir paustas bažas par to, ka atverot lidostu, atverot atsākot šos starptautiskos pārvadājumus, ir diezgan liels risks, ka tomēr mēs varam piedzīvot slimības uzliesmojumu. Jā, tāda ir tā jaunā realitāte, kur mēs īsti runāt par nulles risku nevaram. Pirms nav gatava vakcīna vai zāles, bet mēs varam šo risku vadīt. Un tas, ko šobrīd daram, gan izbeidzot šo psiholoģiski smagnēju ārkārtējās situācijas juridisko stāvokli, gan mīkstinot ierobežojumus, ir tāda faktos balstītā cerība, ka mēs risku varēsim vadīt, bet šeit ir jāuzsver, kā cilvēku līdzdalība joprojām varbūt pat vēl vairāk ir svarīga, ja mēs esam brīvāki, bet mums tāpatās šī distancēšanās kā absolūts pamatprincips ir jāievēro. Tāpat kā mums ir jāizvērtē katrs ceļojums, kurš principā šobrīd ir atļauts, vai tas ir nepieciešams, jo mēs redzam, ka tais Eiropas valstīs, kas ir atvērušas no daudz striktākiem, gan jāsaka, ierobežojumiem sabiedrībai izpausmes brīvība, tas uzliesmojums tomēr kāpjās. Šobrīd no tiem, kas ir inficējušies pēdējo divu nedēļu laikā Latvijā, tad katrs piektais gadījums ir saistīts ar atbraukšanu no ārzemēm. Vai šobrīd ir droši iztikt bez šīs pašizolācijas? Pašizolācija ir joprojām attiecināma uz trešajām valstīm, ārpus Eiropas Savienības valstīm. Ja? Teiksim, mēs redzam, ka vīrusa uzliesmojums milzīgi notiek, piemēram, Latīņa Amerikā, ja? un Amerikā joprojām un Zviedrijā. Tur šīs pašizolācijas prasības ir joprojām spēkā. Ja? Aicinu sekot līdzi SPKC mājaslapā izvietoto valstu sarakstam, kur tas ir ranžēts no tāda drošības viedokļa. Jā, un vairāk jau gan tomēr par Eiropu, noteikti lielākā daļa Eiropas, no Eiropas ieceļo. Šeit runa par vajadzību pašizolēties. Tātad tais valstīs, kurās šis 14 dienu summētais inficēšanās rādītājs ir zem 15 uz 100 tūkstošiem cilvēku, tātad mēs ņemam šo risku un pieļaujam to, ka cilvēkiem nav jāpašizolēs. Bet šo tad, lai tomēr būtu droši, mēs aizstājam ar iespēju testēties jebkuram cilvēkam, ja piezvaniet 8303, sarunājiet savu randiņu laboratorijā un aizejiet veiciet šo valsts apmaksāto testu, lai gūtu pilnīgu pārliecību, ka neesat inficēts. Jūs minējāt, situācija Latvijā ir laba un patiešām saslimšanu skaits ir zems. Cik vispār lielā mērā resursi, kas tieši COVID-19 izplatības mazināšanai, ārstēšanai tika plānoti, cik lielā mērā šie resursi šajos mēnešos tika izmantoti?
Tas princips, kā mēs plānojām resursus, ir balstoties gan uz faktu, redzot to inficēšanās skaitu, tad rēķinot nepieciešamību un lielāku resursu ar rezervi, mēs plānojām tieši ārstniecības iestāžu jaudu palielināšanai. Par laimi, tas, ko bija ieplānots gan uz mākslīgām ventilācijām, gan jaunu gultiegādi, nepiepildījās, bet viss tas, kas ir saistīts ar testu veikšanu, individuālajiem aizsarglīdzekļiem, tur tika tas pieprasījums finansiālais un nauda piešķirta pēc faktiski izlietotā. Ja? Tā ka nav tā, ka veselības ministri ieteica, iesniedz milzīgu rēķinu un to naudu, ko neiztērēja, nolika. Plauktā citām vajadzībām. Infektologs Uga Dumpis šonadēļ mūsu raidījumam intervijā uzsvēra, ka nu nevaram trakot, jāsaglabā modrību, jo vīrus joprojām ir mums līdzās. Šobrīd ir vasaras sākums. Kā noturēt iedzīvotāju uzmanību, ieturēt visus šobrīd noteiktos drošības ierobežojumus? Mūsu saruna, es ceru, šorīt arī kādam cilvēkam varbūt liek atkal atgādināt jumu, ka nekas nav beidzies, distancēšanās un daļa no šīs atteikšanās no ārkārtējās situācijas šiem atvieglojumiem ir būvēta uz premisi, ka informācija ir ārkārtīgi būtiska, lai mēs šo infekciju savaldam. Tātad atvainojos, ja kādam tas patiešām jau ir apnicis, bet šīs vasaras joprojām tas modes tendence ir izolācija, ir distances ievērošana, jā, distancēšanās roku higiēna. Jā, nu viena no šīm modes tendencēm ir sejas maskas, ar vien vairāk redzam ielās, prasība obligāti lietot sabiedriskajā transportā netiek pārāk cītīgi ievērot. Jā, un šeit mums ir visu laiku jābalansē tas, cik strikti un kurā brīdī tos nosacījumus gan piemēro, gan arī par to neievērošanu soda. Mana pārliecība ir tāda, ja mēs pagriežam tās skrūves par stingru, tad iespējams sabiedrība nākamajam vilnim būs tik nogurusi un apnikusies jau no to ierobežojumu ievērošanas, ka tā labā sadarbība vairs nesanāks, un tieši tādēļ tie nosacījumi ir tikai tik strikti, cik šobrīd pie tā nelielā inficēto skaita ir nepieciešams. Sakiet, jūs tad neuztrauc, ka cilvēki bez sejas maskām brauc sabiedriskajā transportā? Ir sevišķi tad, kad transports ir pilns, spiežās viens pie otra. Mani uztrauc, tas patiešām, un es aicinu apzināties, ka šī īslaicīgā neērtība, 10 vai pat jeb pa pusstundu cilvēks brauc sabiedriskajā transportā lietot masku, ir katra pasažiera ieguldījums tajā, lai mums nav jāpadara šie ierobežojumi striktāki, jo ja gadījumā pieaugošas cilvēku kustības to starp sabiedriskā transportā mēs uzraujam augšu atkal inficēšanos, mīļie draugi, mums būs atkal jāierobežo gan pulcēšanās, gan sabiedriskās dažādas norises, nu un kurš vēlas šo, es ceru, ka neviens līdz ar to. Tas maskā brauciens ir ieguldījums, lai mēs varam turpināt, paplašināt šīs atgriešanās. Par masku nenēsāšanu. Oi, nu šī ir tāda ļoti, man personiski ļoti grūti atbildams jautājums. Es vairāk tika paļautos uz to, ka cilvēki ir apzinīgi un tikai, ja mēs patiešām redzam. Bet mēs jau redzam, ka nav pārāk apzinīgi. Vismaz Rīgas satiksmē tomēr šīs kontroles veids un es gribētu teikt, ka mēs sākam vispirms ar brīdināšanu. Un vēl viena lieta, šis ir arī tāds pilsoniskās aktivitātes jautājums. Nu tad varbūt saņemam dušu un pasakam tam pasažierim blakus, ja mēs paši, protams, lietojam masku, ja, ka nav labi, ja jūs apdraudat citus, ja tev neinteresē, kā tev pašam klājās, tad tu padomā, kā citi cilvēki jūtas, tu vari apdraudēt citus cilvēkus. Jā, nu ceram, ka tiešām iedzīvotāji ņems šo vērā un lietos sejas aizsegus sabiedriskajā transportā. Par lietoti apturi Covid. Cik lietotāji tā šobrīd ir un kādu efektīvu pienesumu jūs šobrīd te redzat? Mums ir bijuši daži gadījumi, kad SPKC kolēģi pie jauninficētajiem ir konstatējuši, ka cilvēki ir savos vietāruņos lejuplādējuši šo lietotni. Man nav pēdējo datu, tas bija pagājušajā nedēļa, bija pār 40 tūkstošiem to lietotāju, kas ir tas minimālais slieksnis, pie kura izstrādātāji teica, ka tai lietotnei var
nu, jau sāk parādīties pievienotā vērtība. Bet šis ir tāpat kā ar sejas maskām, tikai vēl mazāk apgrūtinoši. Tas ir katra cilvēka, kas šo lietotni lieto ieguldījums kopējai drošībai un arī savai veselībai. Bet pamatuzsvars ir ar šo ļoti vienkāršo rīcību. Mēs vairojam sabiedrības drošību kopumā. Kāda pat labam ir situācija ar respiratoru, halātu un aizsargmasku krājumiem mediķiem? Tātad respiratori aizsargmaskas situācija ir krietni normalizējusies, jo mēs varam jau veikt iepirkumus caur elektronisko iepirkumu sistēmu un uzņēmēji spēj jau piegādāt šīs preces ar halātiem un šiem aizsargtērpiem tur iet grūtāk. Bet mēs esam arī pievienojuši, mēs uzmanām, lai nepalaistu garām Eiropas Savienības kopējos iepirkumus, tā kā gādājam krājumus. Grūtāk, tas nozīmē, cik lielā mērā tas ir nodrošināts resurs? Mēs nevaram lepoties ar uzkrājumiem, teiksim tā, ja par maskām un respiratoriem. Es jums pēdējos datus nepateikšu, bet ja tas būtu bijis kritiski, es noteikti zinātu. Tā kā šobrīd, un kritiski ir cik? Kritiski ir nedēļas krājums, jā. Tā tad ir vairāk nekā viena vairāk nedēļa? Vairāk nekā nedēļa. Vienam mēnesim? Es neminēšu patiešām. Kā ir ar šo aizsargu līdzekļu nodrošināšanu uz reģioniem? Iepriekš šo lauku ģimenes ārstu asociāciju cēla trauksmi, ka tur esot grūti. Kā jau minēju, maskas un respiratori vairs nav šī akūtā problēma. Un mēs redzam, ka tātad NVD veic sadali ne tikai tām ārstniecības iestādēm, kurām ir līguma ar valsti, un to starp arī ģimenes ārstiem, bet šie aizsarga līdzekļi jau sāk kļūt pieejami un slimnīcas un ārstniecības iestādes pašas arī atgriežas pie normālā ritma, ka var iepirkt paši. Starp citu par NVD runājot Nacionālā veselības dienas, kā ar jaunā vadītāja meklējumiem? Sludināsim konkursu. Kad? Tikko saliks prasības un noformēs konkursa dokumentāciju. Nekavēsimies, ceru līdz jāņiem konkursa izsludinās, jo šī ir viena no vissvarīgākajām sistēmiskajām iestādēm veselības sistēmā. Līdz ar to ilgstoši to vadīt pienākumu izpildītājiem ir sarežģīti. Jānis Varunis noslēgumā vēl viens jautājums. Veselības ministrija līdz oktobrim sola skaidrību par izmaiņām slimnīcu pakalpojumu līmeņos. Pavisam īsti, kā šobrīd norit tas darbs un vai šis termiņš joprojām ir saglabāts oktobris? Pilnīgi noteikti. Centīsimies, ja paspēsim saraut pat ātrāk. Tas, kas būs sarežģīti, tas ir rauns neviegli saruna ar katru pašvaldību un katru slimnīcu otrā un trešā līmeņa, kurā tam parasti bijis pamatīgi pretstāvēšana šāda veida izmaiņām. Es atļaušos izteikt pieņēmumu, ka daļa no šo pašvaldību principā dziļi sirdī ir zinājušas, ka tas līmenis, uz ko viņi pretendē ar savām slimnīcām, nav vairs īsti nodrošināms. Un savā veidā man šķiet tā situācija ir tāda, kur tās šausmīgās beigas ir labākas nekā bezgalīgas šausmas, jo vairāk mēs zinām, ka neviena slimnīca netiks slēgta. Neviena slimnīca netiks slēgta, bet tātad pakalpojumu klāsts reģionos atsevišķās slimnīcās varētu mainīsies vairāk uzsvaru liekot uz aprūpi un paliatīvu aprūpi, kā arī ambulatorijiem dienas stacionāru pakalpojumiem. Tas būtiskais jautājums, par ko daudz arī teica, vai Rīgas slimnīca spēs paņemt pretī visus, kam vajag, jo jau tagad arī uz Rīgas slimnīcām milzīgas rindas. Ja mēs runājam par universitāšu slimnīcām, tad pacientam, ja tas nav augstākās sarežģītības pakalpojums jāsaņem reģionālajā slimnīcā, plus vēl, ko mēs esam sākuši pa visu krīzes trakumu tomēr darīt, vienoties ar slimnīcām, dažām privātajām Rīgā un ārpus Rīgas, kas var ņemt pacientus no universitāšu slimnīcām, kad viņu akūtais stāvoklis ir savests kārtībā tālākai ārstēšanai, kur nav vairs nepieciešams būt universitāšu slimnīcā, kas nozīmē, ka mēs prognostiski par vieniem 100 pacientiem droši atslogojam universitāšu slimnīcas. Nu ko, sakosim līdzi šim? Un atgādināsim telefonu numuru 8303, kur zvanīt, lai saņemtu bezmaksas Covid analīzes. Un izmantojiet iespēju patiešām. Tas varbūt nav tik ļoti patīkama procedūra, bet toties tās rezultātas saņemot atbildi negatīvas. Šis ir gadījums, kad negatīvais labā ziņa.
Paldies, ka šorīt bijāt mūsu paldies. Studijā. Sarunājamies ar veselības ministri Ilzi Viņķeli. Tagad gan mēs gaidām Ramonu laika ziņas.